Dzelzs deficīts ir viens no visbiežāk sastopamajiem uzturu deficītiem cilvēka organismā. Pārbaudi savu dzelzs līmeni arī tu. Dzelzs mūsu organismā ir ārkārtīgi svarīga būtiska lieta, jo faktiski dzelzs jonu piedalās eritrocīta un hemoglobīna sintēzē, kas ir pats svarīgākais skābekļa transportētājs. Kā mēs labi zinām, bez skābekļa nevar būt dzīvības. Un tāpēc, ja mums ir dzelzs deficīts, attiecīgi mēs nevaram nodrošināt organismā pietiekamu regulāru skābekļa transportu. Ļoti šobrīd populārs ir vegetārisms un vegānisms. Faktiski mūsu uzturā galvenais dzelzs savots ir gaļa. Un attiecīgi biežākais, par ko pacients sūdzās, un kad arī uzreiz ārstam jāsāk domāt, tā pacientam ir dzelzs deficīts. Tas faktiski ir tāds nogurums. Šajā Agetes firmas Emelin FF Liquid produktā ļoti labi savienojās tieši visas šīs te labās īpašības. Gan garša, garša ļoti labi patīkama aveņu, gan forma, viņš ir šķidrā veidā. Ērti paņemams līdz ikdienā sievietēm tādos mazos tā kā maisiņos, sačetiņos, jau uzreiz gatavs lietošanai. Nav klāt cukurs. Preparāta sastāvā ir dzelzs bisglicināts, tā ir dzelzs helāta forma. Klāt vēl ir pievienots B12 vitamīns, kas kopā ar dzelzi atbild par sarkano asins ķermenīšu radi organismā, un vēl klāt ir pievienota folskābe. Līdz ar to šis preparāts dara sievietēm, kuras plāno grūtniecību, jo folskābei vismaz mēnesi pirms grūtniecības iestāšanās ir jābūt organismā minimums 400 mikrogramiem. Emelin FF uzturu bagātinātājs šķidrajā formā pietiks 20 dienām. Tajā ir 20 paciņas ar jau gatavu šķidru lietošanai. Atgādinu, ka farmaceits ir īstais padomdevējs, lai jūs atrastu pareizo formu, pareizo varbūt garšu preparātam, kuri jums būs ērti lietot savā ikdienā.